Ģirds Jakovļovs, Baiba Indriksone un citi teātra vecmeistari Ādažu militārajā bāzē apgūst soļošanu. Nemēģiniet atcerēties, kurā filmā, kas tāds ir noticis, jo šāda filma vēl tikai top. Džimlai Rūdi Ralalā uzņemšanas laukumā viesojās arī Latvijas televīzija. Uz viens. Jā. Aiziet! Esmu soļos. Marš! Maršajā te kaut kas ir jādzied, vai te ne? Tā sakot militārai jūsmai. Lai arī salu karsai pamatīgi, teju visi mūsu teātra vecmeistari ietērt armijas formās un zābakos atkal un atkal vienā solī maršē pa Ādažu militārās bāzes teritoriju. Atpūtas brīži ir pavisam īsi. Jaunās filmas uzņemšana notiek pilnā sparā. Aktieri izskatās noguruši, bet tajā pat laikā entuziasmu pilni. Šī filma, kurā sapulcināti sirmie kolēģi no visiem teātriem, lai atkal kopā uzmirdzētu, viņiem ir īpaši. Vai nav šausmīgi karsti? Ir, bet forši. Tā būtu visu mūsu kopējā uzvara, visu mūsu kopējā laime, ka filma izdotos un ka viņi aiziet pa pirmo. Jo laikam labas filmas latviešiem ir vajadzīgas. Džimlai Rūdi Ralalā ir režisora Māra Putniņa un Jāņa Cimermaņa kopdarbs. Traģikomēdija par vecīšiem no veco ļaužu pansionāta, kuri tāpat kā visi citi grib būt kādam vajadzīgi, un nolēma palīdzēt valstī, iestājoties armijā. Viena, kas būs pietiekami vecs, lai saprastu, par ko iet runa, un otra, kas nebūs tik vecs, un vēl nesapratīs, par ko īsti šeit mēs laužam šķēpes. Ko jūs laužat šķēpes? To, ko nozīmē būt vecam, un ko gan ar to var iesākt. Šāda aktieru sastāvs šķiet vēl nav bijis nevienā latviešu filmā. Visi mīļi, pazīstami un līdz kaulam profesionāli. Arī režisori atzīst, ka darbs iet uz priekšu raitāk nekā bija iecerēts un strādāt ar šādiem aktieriem ir bauda. Forši, prima. Tas ir ģeniāli. Katru dienu ir kaut kāda jauna atklājuma, kaut kas, kas nav scenārijā paredzēts, iedomāts, fiksēts. Tas viss notiek laukumam. Tas notiek individuāli, aktieri strādā ģeniāli, kolosā. Slodze ir liela. Paredzēt, ka daudziem no vecākās paudzes aktieriem soļošana nevedas tik veikli, kā vēlāk izskatīsies filmā. Bet līdzīgi kā scenārija arī filmēšanas laukumā ik pa laikam uzdzirkstīja humors, piemēram, runājot par karsto sauli. Nē. Es strādāju tikai trīs dienu. Nu, bivājot kā augsti. Man liekas, ka tā ir, nu, krievu valde, nu, zvučīt kā visilni jumor. Это когда и юмор, и грустно, и все вместе, и тогда только высекается та удивительная искра, которая попадает в душу зрителей. Uz mirkli filmēšanu pārtrauc skaļu bars virs galvas. Tas ir pārāk skaļas, lai filmētu. Uzreiz izskaņ joki par iespējamo uzlidojumu, kā nekā. Vairākiem aktieriem šī nav pirmā reize, kad režisors liek vilkt mugurā armijnieka tērpu. Jūs atkal esat dzeldēts. Nāk atmiņā šveika laiki. Man tāpat divīgi ziņo, jā, kā es mierdies. Beidzot satikties ar kolēģim. No Valmieras, no nacionālā citādi, jo mēs netiekamies. Agrāk tikāmies tik vienmēr bērēs. Jā. Pulkstenis ir jau pus trīs, kad beidzot filmēšanā izsludina pārtraukumu. Ir laiks paēst un mazliet atpūsties. Pārtraukums gan nav ilgs, filmu plānots pabeigt jau šogad. Arī paši aktieri apstiprina, ka ļoti gaida pirmizrāde, tāpēc režīms ir kā armijā un jāatgriežas ierindā. Stājamies! Aneta Bērtulē, Vars Cāns, Latvijas televīzija.